Septembrī tūkstošiem ieroču turētāju beigsies ieroču glabāšanas un nēsāšanas atļaujas. Gāzes revolveru īpašnieki pašlaik ir dilemmas priekšā. Vai reģistrēt ieroci un kārtot dārgās atļaujas, vai tomēr ieroci utilizēt un veiklā nopirkt jaunu, tiesa zemākas kategorijas šaujamrīku, bet ar licenci un pat lētāku. Vairāk skaidro Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Medniekam un šautuves īpašniekam Oskaram Treilicham ir vairāk ieroču īpašumā, kam nepieciešamas glabāšanas un lietošanas atļaujas. Šis man ir medību ieroca, kuras eju medībās, vai arī citreiz arī šauju sportā. Ja? Šeit ir īsts stobra, vītņu stobra ieroči. Šis man ir klasificēts nosacīts sportam, ja? Šis pašaizsardzībai. Lai turētu savā īpašumā ieroci, jāveic vispārējā medicīniskā pārbaude, jānokārto pirmās medicīniskās palīdzības kurs, jākārto eksāmens, prasmerīkoties ar ieroci, medību ieročiem arī medību eksāmens un tad ar iesniegumu jāvēršas valsts policijā. Būs nepieciešams arī seifs, kur ieroci glabāt, un tam jāatbilst visiem noteikumiem. Sienu biezumam noteiktam, viss tur jābūt aizslēdzams, cits neviens netiek klāt. Atsevišķi nodalījums, teiksim, tur iekšā, kur glabājās munīcija, ja, jo viņi nedrīkst glabāt kopā un tā tālāk. Šobrīd pēc jaunā ieroču aprits likuma noteikumiem visiem ieroču īpašniekiem līdz rudenim jāatjauno ieroču licences. Un, lai neveidotos garas rindas, policija to lūdz darīt jau laicīgi. Jāvērš uzmanību uz to, kad pašaizsardzības ieroču īpašniekiem, respektīvi, kam ir pistoles un revolveri, ja viņiem atļauja ir izsniegta uz 10 gadiem, ar derīgumu termiņu. Vienalga viņi ir jāsamaina līdz šā gada 14. septembrim. Latvijā ir ap 70 tūkstoši ieroču īpašnieku un aptuveni 40 tūkstoši no tiem beigsies šīs licences. Lielākā daļa no tiem ir gāzes ieroču īpašnieki. Taču arī gāzes ieroču īpašniekiem, kuri iegādājās ieroci līdz 2019. Gadam, pēc jaunajiem noteikumiem ierocis ir jāreģistrē, attiecīgi izejot visas formalitātes. Ņemot vērā, ka visi iepriekš iegādātie gāzes ieroči tiek uzskatīti par ieročiem, kurus var pārvērst par kaujas ieročiem, un man ir jāliek šis eksāmens, tad viss baigi aizdomāsies. Visu formalitāšu, praktiskā šaušanas eksāmena, medicīnisko pārbaužu un apliecību kārtošana B kategorijas gāzes ieroču īpašniekiem izmaksā te 250 eiro. Tikmēr zemākas E kategorijas gāzes ieroci var nopirkt pie komersanta jau ar visu licenci un nedaudz lētāk. No 20. gada 17. janvāra, ja gāzes ieroču spērk gāzes ieroču vai revolvers, ja pērk pie komersanta, respektīvi veikalā, tad uz šiem ieročiem nav nepieciešama nekādas atļaujas. Ne nesāšanas, ne glabāšanas. Viņi attiecīgi jau nopirks to E kategoriju, ar kuru viņš var brīvi pārvietoties, glabāt un nesāt. Un tagad izveidojusies situācija, ka īpašnieki nevēlēdamies maksāt par licenci un kārtot formalitātes, nes savus ieročus uz policiju, lai tos utilizētu. Katrs trešais nāk vienkārši nodod uz iznīcināšanu, jo viņš saprot to, ka viņam tas izmaksā kaut kādu 250 eiro, kas ļoti lielai daļai vispār nav paceļama summa. Ieročus utilizācijai valsts policija nodod tālāk valsts nodrošinājuma aģentūrai. Tikmēr kāds no ieroču tirgotājiem Zemgales reģionālajai televīzijai aiz kadra atklāja, ka pircēji ir pārsteigti arī par jauno E-klases gāzes ieroču cenām, kas ir teju dubultā no kādreiz ierastās gāzes ieroču cenas, jo proti klāt nāk arī šīs licences izmaksas, ko iegādājas kopā ar E-klases gāzes ieroci. Vēl ir iespēja ieroci padarīt par lietošanai nederīgu, atstājot to sev kā suvenīru, ja veikt tā dezaktivāciju. Taču šis pakalpojums arī nav lēts un izmaksās teju pie 300 eiro. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.